Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizi laiks 7. Šorīt Latvijā starp mākoņiem daudz vietas spīd saule, nokrišņu nav un arī brāzmainai ziemeļu rietumu puses vējš ir pierimis. Tomēr Kurzemes vidienē un arī vietām Kurzemes piekrastē gaisa temperatūra pazeminājusies līdz -1 + 1 °C, citviet +4 + 7. Dienas laikā daudz vietas starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņu šodien nav gaidāmi un arī vējš būs krietni vien lēnāks kā vakar. Valsts lielākajā daļā gaidāms mērens rietumu puses vējš un dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +11 + 16 °C. Rīgā šobrīd +6 °C, neliels mākoņu daudzums, diena gaidāma saulaina bez nokrišņiem un dienā gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz +12 + 14 °C. Vējš gan iegriezīsies no ziemeļrietumiem un dienas vidū brīžiem pastiprināsies brāzmās līdz 10 m.